Video jēga būtībā ir, man patīk runāt par un apspriest gan lokšaušanas ekipējumu, gan arī tehnikas un kāpēc cilvēki izvēlās, ko viņi izvēlās. Katram lokšāvējam ir savs. Un man šī 25. gada sezona ārā ir beigusies. Es vairāk sacensībās nepiedalīšos, nākamās būs tikai telpās. Un, gan priekš sevis un varbūt arī citiem lokšāvējiem būtu interesanti, ko es šauju, kāpēc, un varbūt kādas ir bijušas manas pārdomas pēdējo 2 gadu laikā, kad es šauju. Tagad ir tāds labs atskaites punkts, kad es šauju labāk, kā esmu jebkad šāvis, un man ir tāds jūtas, ka man ir kaut kāda noteikta stabilitāte manā tehnikā, un kad es nemainu kaut ko no nedēļas uz nedēļu. Un par cik video ir domāts lokšāvējiem, tad es izmantošu visāds anglicisms, jo es pārsvarā par lokšaušanu un ekipējumu tā tālāk esmu mācījies angliski no interneta. Un tad man tie termini ir pielipuši un arī varbūt dažādi žargoni, ko tikai lokšāvēji sapratīs. Bet es domāju, tas video ietvaros ir ok. Ņemšu ārā no somas, kad es salieku loku, pirmais vienmēr ir raizers jeb rokturs. Tas man ir no kluba. Šis man ir kopumā 3. raizers, kāds man ir bijis. Ieskaitot man 22 poundu iesācēju loku, ko es pats sev nopirku, pirms es vispār pieteicos pie klubam. Pēc tam man bija vēl viens Hoyt raizers, un tad, kad man bija labi sasniegumi vietējās sacensībās, tad man treneris iedeva šo loku. Ar šo pirms tam šāva kaut kāds lietuvietis, nezinu kas, bet arī laikam ar labiem sasniegumiem. Un tad klubā šāva viena meitene šo, un tad, kad viņi pārgāja uz kompaktu, tad šis nonāca pie manis. Tas ir Hoyt Formula XI, nezinu, ap 20. gadu ražots. Tam, ko es tagad šauju, šis ir labāks loks nekā es viņu varu izšaut. Tas ir paša augstākā gala loks, kāds var būt. Es viņam izmantoju, viņam ir arī saucamie laikam limb rockers. Es viņus lieku tālākajā performance settingā. Viņam ir vēl 2 settingi, kas ir būtībā pilnā atvilcienā. Tas loks ir nedaudz mīkstāks, un performance settingā viņš ir tāds cietāks, un cilvēki saka, ka tas ir labāk. Un tad es to arī izmantoju, un es par to pārāk daudz vairs nedomāju. Lokam plauktiņš ir, pat nezinu, šis laikam ir Shibuya. Noregulējis augstumu, es viņam esmu tā, ka bulti ir praktiski pa vidu, nedaudz virs. Un tas ir tā, ja skatās šādi, tad bulti guļ precīzi tā, plunžerim pa vidu, tikai nedaudz augstāk. Beiter klikers parastais, arī tas nāca komplektā ar loku, un par to es neesmu pārāk daudz vairs domājis. Klikšķis ir labs, tāds kā man patīk, un nav bijis vajadzība mainīt. Tad plungers, Beiter plungers arī nāca kopā ar loku. Viņam komplektā nāk 3 dažādas atspers. Strong, medium un soft. Un es izmantoju medium atsperi, un šeit ir tādas iedaļas. Un man viņi ir aptuveni uz 9. Ja pieņem, ka tas piecinieks skaitās no šejienes, tad man viņš ir aptuveni uz 9. Tas ir tālāk, mīkstāk nekā es gribētu. Jo viens treneris, coachs, kurš ir bijis Korejā un arī uz citām sacensībām, būtībā aptaujāja lokšāvējus, kāda ir viņa plunžera iestatījumi. Un tad visiem bija pārsvarā starp 5 un 7. Tad labam noregulētam lokam lokšāvēji pārsvarā nosēžās ap to. Man viņš ir nedaudz tālāk, jo man vajag, lai bults dinamiski ir nedaudz mīkstāks. Pie tā es nonākšu droši vien, kad es runāšu par pleciem, bet iespējams indorā, ka man būs nedaudz vairāk spēka, iespējams to plunžeru pagriezīšu iekšā, lai viņš būtu tuvāk tam, kas uz papīra. Papīra varbūt ir pareizāk. Pieskrūvēts te vēl ir Ramrods V-bar, adjustable, un par to es runāšu vairāk, tad, kad es runāšu par stabilizatoriem. Šis ir 25 colu raizers,
Un kopumā man veidoja 70 colu loks. Kājiņa visparastākā Avalona, kāda es sākumā nopirku, tāda man ir. Tad tālāk pleci. Pat cik tas rokturs ir Hoyt formula, tad viņam der tikai Hoyt formula pleci. Neder ILF, jeb ILF standarta pleci kā citiem lokiem. Un šie ir long 46 pounds, jeb 20 kg, kaut kas tāds, 21 varbūt. Un es uz šiem pārgāju aptuveni pirms pāris mēnešiem. Man pirms tam bija tie paši Hoyt formula tikai 40 pounds. Pirms tam man ir bijuši 36 vēl. Man tā progresija uz smagu loku bija diezgan strauja. Un es pārgāju uz šiem no 40 būtībā tikai tāpēc, ka es nevarēju dabūt, kā manas bultas bearshaft grupiņā lido iekšā pie pārējām bultām. Man vienmēr tās bultas bija pārāk stīvas. Un, lai dabūtu viņas mīkstākas, tas, ko pirmkārt vajadzētu darīt, ir droši vien pastiprināt loku. Un es droši vien būšu pirmais, kurš atzīs, ka man šie pleci ir nedaudz par smagu. Lai gan 40, kad man bija iegriezts pilnā stiprumā, cik vien lokam var būt, man uz pirkstiem bija 46 ar, nepilni 46, 45,9 pounds. Un ar šiem pleciem man nav jāieskruvē loks iekšā pilnībā. Man ir pāris apgriezieni tur un pāris tur. Un tad man tas svars nostājās ap 48 uz pirkstiem, kas nav tik liels lēciens, kā varbūt liekas, kad ja pāriet no 40 līdz 46, atkarīgs, cik tie pleci ir ieskrūvēti iekšā. Šos plecus es dabūju no Dāvis tagad nešauj, un man 40 aizgāja vienam citam lokšāvējam, lai viņam arī sanāktu labs loks. Tad stiegra. Stiegras es sūtu internetā. Treneri var uztaisīt stiegras, ja pats var sapirkties visu to, tad arī tu pats var uztaisīt stiegru. Bet man vieglāk ir vienkārši pasūtīt internetā. Šie nāk no Anglijas. Viņi ir speciāli profesionāļi, kas taisa uz pasūtījumu, uztaisa tev stiegru. Cena arī nav astronomiska. Un man vienkārši patīk tas, ka es varu izvēlēties, kādu materiālu pinumu ir uz galiem un vidū, kāds materiāls, precīzi kāds garums, to individuālo diegu skaitu, krāsu. Es varu izvēlēties, kādu es gribu. Es zinu, ka tas būs precīzi un labi uztaisīts. Un, ja gadījumā man ir jāmaina, es vienkārši pasūtu internetā tādu pašu. Un, es nezinu, man tā šķiet vienkāršāk. Materiāls stiegrai ir no BCY 8125, varbūt G, 8125 vai 8125G. 18 diegi, kas ir atbilstoši manam svaram. Nākamā opcija būtu 20 diegi, bet man liekas, ka man tas nav nepieciešams. Tas svars man vēl neiet pāri 50, un vieglāk stiegri ir labāk. Bults ātrums ir lielāks, jo pleci var darboties ātrāk, nav papildus stiegras smagums. Un tas ir tas, pie kā es esmu nonācis. Vēl es esmu šāvis. Saucamo viņi laikam mūsdienās sauc par fast flight, bet tas materiāls ir Spectra 625. Un es ar tādu esmu šāvis, bet man ļoti daudz mainījās bāzes augstums, un cilvēki saka, ka tā arī ir, jo tās stiegras materiāls ir staipīgāks. Viņam vajag ilgāku laiku, lai viņš vispār iešautos, un arī, kad tu aizbrauc sacensībām, tev piešaudē prasa ilgāku laiku, lai tā stiegra nosēstos. Piemēram, tu uzliec savu bāzi, tu izšauji tur savus 6 bultus, un tad tev droši vien vismaz vienu reizi jāpagriež stiegru vēl klāt, lai saglabātu to bāzes augstumu, kādu tu esi nolicis.
Un tad, es vienkārši izvēlējos pārbaudīt to materiālu, kurš tik daudz nestaipās, un manam spēju līmenim ar to pilnībā pietiek. Es izmantoju loku stiegrotāju, laikam, tā to sauc. Es kādreiz izmantoju iespriegoju loku bez, bet es tieši pirms sacensībām vienreiz sastiepu muskuli tieši mugurā. Un tad es sapratu, ka man tas nav vajadzīgs. Es varu daudz drošāk un pārliecinātāk iespriegot ar spriegotāju, un es zinu, ka man tur neizlidos plecs ārā vai nu lokam vai man pašam. Un tā ir drošāk. Tēmeklis man ir arī nāca kopā ar loku, un tas ir nāca kopā no kluba. Tas ir Winenwen WS 600. Neko daudz par viņu nezinu. Šis ir no karbona. Viss turās stingri un pieregulēt ir pietiekami viegli. Tā kā es nesūdzos un arī par pašu tēmekli es īpaši daudz nedomāju. Varbūt izņemot vienīgais par actiņu. Es esmu šāvis gan ar parasto metāla punktiņu. Shibuya laikam nāk tāds oriģināli. Un tad esmu šāvis arī ar optisko punktu. Tur man būtībā nepatīk tas, kad telpās, indorā, man tas punkts praktiski melns, tur apgaismojums ir sliktāks nekā ārā, un tā optika tā neiedegās, man vienkārši sanāk tāds melns kociņš. Un ar to tēmēt, es sapratu, ka tas man vispār nepalīdz, man novērš uzmanību. Un tad šim pa vidu ir punktiņš, un man patīk tas, ka es caur tēmekli varu redzēt mērķim vidu, un man ir vieglāk loku stumt mērķī, tā kā neskatoties uz to punktu. Tas ir testējot, esam visādi mēģinājis. Šis ir Beiter Sight Tunnel, un viņam līdzi nāk un var arī pasūtīt dažādas tās actiņas, tie vidiņi mainās. Piemēram, šeit ir daži, kas ir vienkārši aplīši. Cilvēks saka, ka palīdz cilvēkiem, kas par daudz tēmē, nomainīt actiņu vienkārši uz aplīti, lai tu neesi tik koncentrējies to, ka tam punktiņam ir jābūt tieši vidū. Ir arī kaut kas pa vidām starp punktiņu un apli, kas ir, pieņemsim, tāds krustiņš. Tā kā. Man šis ir ļoti ērti, man patīk tas, ka es tiešām redzu mērķi, man ir vieglāk stumt mērķi un tā kā nepārtēmēt pa daudz, ka tas tēmeklis ir precīzi vidū. Man rezultāti ir daudz labāk, ka es vienkārši stumju loku un tēmekli stumju uz mērķi, un tad tas rezultāts ir labāks nekā es tur mēģinu atlaist tieši brīdī, kad punktiņš ir vidū. Šī ir optika, ko es šāvu. Es zinu, ka ir dārgāk varianti, bet šis ir Avalon kaut kādiem 25 eiro. Un, nezinu, man uz aci izskatās tikpat labs, kas ir dārgās actiņas. Tā, nedaudz sāk līt, cerams, ka nedaudz. Tad vēl par ko ir vērts pieminēt par rokturi, par pašu gripu. Šis nav standarta Hoyt grips, kas nāk līdz lokam. Es to esmu nomainījis. Un es nomainīju būtībā tāpēc, ka, manuprāt, standarta Hoyt grips ir nedaudz par lielu. Viņš atļauj pārāk daudz kustības rokai. Un, man būtībā nepatīk tā lielā iespēja kļūdīties, ka tu ieliec roku gripā. Tad esmu pasūtījis, šis ir no Arcor. Viņi 3D printē rokturs. Un šis modelis ir Džeika Kaminska Recurve designs, kur viņš ir pats izveidojis. Šis ir standarta leņķī. Pasūtot, tu var izvēlēties, kādu leņķi tu gribi, vai nu mazāku leņķi, vai asāku leņķi, kā tev patīk roku likt iekšā. Viņam vēl nāk oriģināli uzprintēts virsū tāds dimanta formas, tāds rombs ar tādu asumiņu, nedaudz tāds rupšs tur ir. Tas palīdz arī gan it kā noturēt roku īstajā pozīcijā, bet tajā pašā laikā tev īsti nav kontrole, lai to loku tu varētu locīt. Viņš tev palīdz tā kā spiest loku īstajā vietā. Vēl man patīk šim gripam tas, ka viņš ir šaurāks nekā standarta grips. Tās malas ir asākas, un kad es lieku savu delnu, es labāk jūtu tieši kurā vietā manai rokai vajadzētu būt.
Otrs ir tas, ka šeit augšā īkšķim vieta ir aizpildīta. Standartā te ir taisns, bet šeit ir aizpildīts. Un, kad es lieku roku iekšā, man ir daudz grūtāk paņemt, sagrābt to loku. Man tā roka dabiski grib gulties vēlamajā 45 grādu leņķī. Un tas man uzreiz dod lielāku drošības sajūtu. Un būtībā, jā. Šis nav vienīgais grips, ko esam pasūtījis no Arcor. Tas pats Recurve grip, tikai mazākā leņķī. Parādīt. Šis ir mans grips, tad šis ir mazākā leņķī. Mēģināšu parādīt tā, lai būtu. Kamerā izskatās diezgan liela atšķirība. Jā, tā laikam arī ir. Un ar šo sarkano gripu tev ir daudz lielāka iespēja stumt ar pašu delnu. Kad tu stum, tev lielāks spiediens ir lejā, bet tas man it kā palīdz, līst nedaudz par daudz. Tātad, šim gripam ir vieglāk spiest lejā, kas it kā var palīdzēt turēt plecu lejā, jo tu vairāk spied tā, tad laikam tendence ir, ka tas plecs nāk augšā, bet tu spied zemāk, un tad šis grips ar to var palīdzēt. Bet tas, kas man nepatika, ir, ka es jūtu, ka es ļoti daudz loku var kontrolēt vertikāli, netīšām. It kā spied lejā, bet tev ir liela iespēja viņu tā kā ietekmēt. Es nezinu, tā roka ir lielāks, tā kā leverage, kā svira, tu viņu var vairāk locīt. Tas man īsti nepatika, un es īsti nejūtu arī to, kas man likās, ka varētu būt, kad ir daudz foršāk, ka tu vari spiest lejā, bet praksē, es nezinu, tas tā īsti nebija, un tad es pārgāju apakaļ uz otro standartu gripu. Ko vēl ir vērts pieminēt par to, cik tālu mēs esam tikuši, ir mans bāzes augstums. Tas ir aptuveni 23,6 cm vai gandrīz 9,5 colis, kas ir diezgan augsts. Man liekas, ka pieļaujamais bāzes augstums ir starp 8,25 colis un 9,75, vismaz Formula Raiseriem. Tas esam augstākajā galā. Bet man tas ir tik augstu, tāpēc, ka, ja man bija zemāk, tad es jūtu, ka pēc šāviena, vai arī vismaz raujot stiegru, es jūtu, ka varēja dzirdēt, ka stiegri vibrē pret pašu plecu. Un tas nenotika augšējam, tikai apakšējam. Un, tā kā risinājums tam bija pacelt bišķi augstāk, tas bija iemesls numur 2. Iemesls numur 1 bija tas, ka, ja tev ir augstāks bāzes augstums, tad bulta dinamiski lido mīkstāk. Kad tu bultu izšauji, viņa locās, un atkarīgs arī tajā brīdī, kurā brīdī bulta atvienojas no stiegras, tas arī nedaudz pamaina to, kā bulta liecās. Un tajā liekšanās brīdī, ja tu nedaudz pamaini to augstumu, tu vari kontrolēt to, kā bulta atsitās pret plunžeri un kā viņa lido. Tas nav mans izdomāts, tas ir no testēšanas, arī nāk no Kaminska. Varbūt nedaudz abstrakt, bet es cīnoties ar savām bultām, būtībā man tas apstiprinājās. Zemāks bāzes augstums, bēršefts, bults bez spāniņiem lidoja vairāk pa kreisi, paceļot bāzes augstumu, viņas lidoja vairāk pa labi. Un par cik tas bija pieļaujamā bāzes augstumā, es īsti nevarēju atrast iemeslu, kāpēc man vajadzētu baigi viņu laist zemāk, ja šis strādā labi man. Loks izklausās varbūt nedaudz interesantāk, vairāk tā boing, nevis tā tš, bet nezinu, varbūt tas arī indorā mainīsies, bet uz rezultātu tas nekāds negatīvs seks neatstāja. Šāvien jutās labi, un troksnis bija labs, un
manas problēmas būtībā pazud. Tad tālāk par stabilizatoriem. Stabilizatori ir Ramrods. Šeit jāpiemina, ka Ramrods tehniski ir mans sponsors. Es esmu viņu izaugsmas komandā un man ir pieejami dažādi iegūmi, ja es izmantoju viņu stabilizators. Taču sekojošais ir mans patiesais viedoklis. Šie ir Ultra V4, 33 colas priekšējais un 13,5 colas sānstabi. Šiem iekšā vēl nāk tungsten pulvers pašā galā, aptuveni 3 unces, jeb aptuveni kaut kādi 90 grami, kas ir iekšā stabilizatorā. Un labums no tā ir, cik tas ir pulvera formā, viņš absorbē vibrācijas, un tas, ka tas svars ir iekšā paša stabilizatora formā, un tev nav jāpievieno tik daudz svars galā, un tas mīnus tiem svariem uz papīra vismaz ir tāds, ka viņš nav tik vējš, viņu var vairāk ietekmēt. Vējš vairāk stumj šo lielo profilu nekā šo mazo. Un tad, ja tev tur ir piekrāmēts vēl papildus galā, tad tas laukums, ko vējš var aizskart, kļūst lielāks. Un tad par svariem, tad šeit ir 3 galā, un tad man vēl papildus ir 4 unces ar beiteru svariem, tad kopā aptuveni 7, plus vēl A-bomb doinkers, tīri vibrācijas slāpēšanai. Tie oranžie vienkārši spaceri, kas pabīd svaru uz priekšu, un tas palīdz arī, manuprāt, labāk turēt. Un arī tās skrūves man ir diezgan garas, viņas nav super piemērotas, un tad ieliec to spaceri. Viņi īsti nekādu svaru nedod, bet tas tev ļauj to skrūvi ieskrūvēt iekšā līdz galam, kad viss tur turās stingri. Un tad šeit man uz galiem ir 4, un plus arī 3 pašā stabilizatorā iekšā. Tad man ir galā 7, un uz katru sānu arī ir 7. Man tas balanss būtībā, un tas skrūvējās iekšā man ir 1 colas extension, un tad ir movable V-bar. Un šis balanss man būtībā ir tā, ka es uz 70 metriem tēmēju, es atvalku loku, nosēžos tā kā ir, un man būtībā atstiņi stāv precīzi mērķim vidū un nekustās ne pa labi, ne pa kreisi. Citi saka, ka viņiem patīk, ka tas loks nedaudz velk uz vienu pusi, jo tad tu vari tā kā cīnīties pretī, un tas dod vairāk stabilitāti. Nezinu, manā pieredzē īsti nē, tas nedaudz vairāk sasprindzina muskuļus, un man tas atlaidiens ir tāds nedaudz stīvāks. Esmu mēģinājis kabināt galā lielāku svaru, arī, ka tas loks vairāk velk uz leju, bet arī man tie saucamie dips tieši pirms šāviena bija ļoti daudz, un tad es krāmēju svaru aizmugurē, un tad viss loks paliek tāds smags, kas arī man nepatika, un tas nevar attaisnot, kāpēc man vispār krāmē tik daudz svaru virsū. Ja mans šāviens ir gana ātrs, tad būtībā es pagāju uz apakaļ ar svariem, un tagad man tēmeklis praktiski stāv vidū. Tagad, kad man ir Ramrods, tā lielākā atšķirība droši vien ir vienkārši mentāli. Man ir lielāka apziņa par to, ka es zinu, ka maniem stabilizatoriem viss ir kārtībā, ka viņi ir tik efektīvi, cik viņi var būt. Viņi ir ļoti tievi, tātad vējš viņus nestumj tik daudz. Pirms tam man bija Shrewd stabilizatori, kas bija resnāki, un savu funkciju priekš man līmeņi pildīja labi. Tur problēmas atkal bija, ka viņiem nebija šie quick disconnect, un tās skrūves un vītnes vienkārši bija izdilušas. Un tad tur citās sacensībās bez mazai bija tā, ka man tur superlīmi jālej uz vītnes virsmu, un tad bez mazai vēl izolācijas lenti jātina, lai viņi tur turētos. Tad man vienkārši vajadzēja jauns stabilizators, un kāpēc būtībā, jā, dāvis no kluba šāva, Ramrods, un šie arī pārpirkt no viņa. Un, jā, šie ir top klases stabilizatori, un es nedomāju, ka man viņus vajadzēs mainīt iespējams visā karjeras garumā. Tā kā jā, es jūtu, ka stabilizatori viena no tām lietām, ko tu vari nopirkt vienreiz, un tie tev kalpos visu mūžu. Tāpat kā rokturs. Tad loks galvenokārt ir saskrūvēts.
Kas vēl no šaušanas, kas ir tieši saistīts ar šaušanu, ir finger tab jeb pirkstiņš. Tad es šauju ar Fairweather tab ar plauktiņu. Viņi nāk arī bez plauktiņa. Vienā komplektā tev nāk. Tā ir vienkārši plastmasas plātene un nāk arī bez plauktiņa. Un es šauju ar plauktiņu, tāpēc, ka es nezinu, kas īsti noticis manā formā, jo es kādreiz šauju bez plauktiņa. Un es īsti vairs nevaru to roku dabūt tik ļoti apakšā. Man ir vienkārši viss, es jūtu, ka man muskuļi bez maz vai raujās krampi un spriegojās, un tas ir ļoti saspringt, mēģināt to roku dabūt šeit apakšā. Bet šeit, kad man ir tas plauktiņš, es dabūnu stingru kontaktu ar zodu. Un es vienkārši šo sezonu es tā šauju, un rezultāti ir labi, un es jūtu, ka tas ir diezgan konsistenti. Iespējams, telpās es to pamainīšu, jo es laikam piekrītu tam, ka tomēr labāk ir, ka tev kontakts ir bez plauktiņa. Un iespējams arī pamēģināšu citu finger tab. Es īsti neesmu, viņam it kā ir minimalistisks dizains, bet man liekas, ka viens skrūvi pa maz, jo tad apakš tā kā verās vaļā. Un tās ādas neliekās, ka turās tik stingri, cik viņas varētu. Un cilvēki arī saka, ka smagāks finger tab var palīdzēt arī nedaudz uzkopt tavu release, ka tā roka nav tik viegli metama, bet tur ir neliela masa, vismaz, ja viņš ir no dzels. Un tā roka tīrāk iet uz apakai. Nezinu, iespējams iztestējuši, tad jau redzēs. Viņam oriģināli nāk 3 kārtas ar ķengura ādu. Tikpat izturīgi kā kardovans. Viņi varbūt nav tik slidīgi, kas varētu būt mīnus. Bet, nezinu. Ja viņi tādi ir vienmēr, ja viņi tur nedilst un tā, tad tas šāvienu neietekmē. Es pa vidu esmu ielicis 4. ādiņu, kas ir vienkārši no kaut kāda vecā Avalon finger tab, kas man bija pašā sākumā. Jo, kad es pagājuši 46 poundus, vai arī, kad es jau biju ieskrūvējis to 40 iekšā, 40 plecs bija ieskrūvējis līdz galam iekšā, man jau sākās, kā vidējam pirkstam bišķi tā kā nospiež nervu. Viņš paliek tāds nejūtīgs. Un tas nav labi. Un tad, ieliekot vēl vienu ādiņu pa vidam, tas būtībā atrisināja to problēmu. Pirms tam es šāvu ar Fivix Saker 1. Es šāvu viņu bez plauktiņa, bet šis ir tagad mans rezerves finger tab, ko es izmantoju tad, kad es pazaudēju savu īsto finger tab, kas ir noticis pāris reizes. Bet, atradis es viņu esmu, bet kā rezerves variants ir šis. Kad es viņu šāvu bez plauktiņa, man bija problēmas, ka dzels pārāk daudz skrāpēja, un tas šaurais dzels arī dod ļoti nestabilu kontaktu. Viņš man tagad traucēja. Un tad es viņu biju tur nošmirģelējis nost. Un īsti šaujams šis vairs nav, jo es tur kaut kādos centienos esmu diezgan sabojājis to ādu. Šeit tā šķirba ir par lielu, un man nav īsti nekāda stabilitāte, kā konsistenti nolikt roku, nolikt pirkstus uz stiegras apkārt bultē. Finger tabs šis kā tāds bija labs, bet jā, es viņu esmu nedaudz sabojājis. Un tad es pārgāju uz Fairweather tab. Tātad bults ir X10 450 spine. Pirms tam es šāvu 500, bet saplēšot dažādos mērķos un trāpot tur, kur nevajag trāpīt, vai arī vienkārši nepaveicās, ka trāpa pa citu bultu. Man bija saplīsuši bults, un man bija palikuši tikai vairs 8, no kurām 2 bija bez spārniņiem, jo man patīk ik pa laikam pārbaudīt, kā bults lido. Tad man bija palikuši tikai 6, un 6 ir pārāk maz, lai tu varētu pārliecinoši šaut sacensībās. Un tad es pārpirku arī no Dāvja šo komplektu, īstenībā 2 komplektus ar 450. Un viņas man izrādās ir nedaudz par stīvu, kas īstenībā ir interesanti, jo es pirms tam biju šāvis Bearshafts, un es 30 metros esmu dabūjis, ka viņas lido grupā. Tad kaut kādu nedēļu vēlāk pamēģinu vēlreiz,
un viņas vairs nelido grupā, viņas pilnībā pārāk stīvas. Tā kā neatceros, ar ko tas īsti varētu būt saistīts. Es netaisu tik skrupulozus pierakstus, lai varbūt es tur pamainīju, varbūt tas bija tas laiks, kad es ar plunžeru kaut ko mainīju, un tad tās bultas sanāk pa stīvu. Bet tad man bija jāpāriet, kad es biju pārgājis uz šīm bultām, būtībā es sapratu, ka viņas ir pārāk stīvas, un es ar tiem 40 pleciem esmu būtībā izsmēlis visas iespējas. Un sagadījās, ka man bija iespēja dabūt 46, un tad es ar tiem varēju pieregulēt šīs bultas. Viņas ir aptuveni 29 colus garas, kas ir aptuveni arī mans atvilciens ar tērauda galiem. Šie ir 120 grains, un spāniņi ir Spinwings. Esmu izmantojis arī Brady Ellison Spiderwains vai arī Jet 6 spāniņus. Te var nedaudz redzēt, viens ir. Jet 6 man patika, viņi ļoti viegli līmējās uz bultas. Bet es iespējams biju viņas nopircis pārāk maziņas, jo 1,75 colu viņiem ir ļoti maziņi. Man nebija tā pārliecība, ka viņi to bultu pietiekami daudz stabilizē. Man liekas, ka manam atvilcienam, manam spēkam prasījās vismaz 2 colu. Man liekas, ka tas arī viņiem rakstīts ir viņa mājaslapā, kad virs 44 pounds prasās 2 colu spārniņi. Bet tā kā man bija jāpērk jauni, jo tie jau man bija palikuši tādi ļoti viegli plīstoši, tā plasmas laikam bija vienkārši pabojājusies. Es īsti nevarēju sev attaisnot, kāpēc vienkārši nepirkt Spinwings, jo korejieši šauja Spinwings, un es pieņemu, ka viņi ar savām lielo budžetu ir iztestējuši, kuri spāniņi lido vislabāk, vismaz viņiem, un tad man īsti nebija iemeslu eksperimentēt ar Jet 6, lai gan man ļoti patika, kā viņi līmējās virsū. Spiderwains man atkal likās nedaudz par lielu, nedaudz par stīvu. Un arī vispirms man bija Spiderwains, pēc tam pārgāju Jet 6, jo man likās ļoti interesanti un kaut kas jauns un tā. Un tad es atkal pārdomāju, ka tomēr labāk neeksperimentēt, un tagad es šauju vienkārši Spinwings. Noks ir Beiter pirmā izmēra, jeb mazais. Beiteram tie asimetriskie noki nāk dažādos dizainos, un man ir šis bez apkaklītes. Esmu šāvis arī 100 grain pointiem, kad es arī regulēju loku citā sakarā, bet man vajadzēja, lai bulti nedaudz mīkstāk un smagāks points palīdz tai bultai dinamiski lidot mīkstāk. Un tad es labāk izmantoju 120 nekā 100. Simtnietis uz 70 metriem man lido par aptuveni kaut kādiem 60 centimetriem augstāk grupiņa veidojās nekā šiem 120. Tātad 120 bultas krīt straujāk, bet priekš tā, kā es regulēju bultas, 120 bija nepieciešams būtībā, lai tas bultas dinamiski būtu pietiekami mīksts. Vienīgais, kas man nepatīk šīm bultām, viņas ir nogrieztas no nepareizā gala. Varbūt var redzēt pēc zīmējuma. Ka bultas griež īsāks, viņas jāgriež no pointu gala, nevis no aizmugures, jo aizmugurē tu gribi pēc iespējas mīkstāku bultu, jo tas palīdz izlabot kaut kādas atlaidienu, release kļūdas. Tā bulta ir lokanāka, viņa labāk absorbē tās neveiksmīgos palaidienus. Un, ja tu griez no priekša, tas neatņem no tās spējas. Tā kā, nezinu, kas tur ir noticis, kāpēc ir nogriezts no tā gala, bet tas droši vien ir vienīgais mīnus. Arī domāju, ka manā prasuma līmenim tas neko neietekmē. Bet, tādas lietas ir vairākas, un tad varbūt par tām lietām, kas man liekas, ka man neietekmē, varbūt ietekmē, bet kopumā ņemot, varbūt, ka ne pāris punktiņu un nekas vairāk. No svarīgajām lietām tas laikam ir viss. Būšu apspriedzis to, ko es izmantoju un kāpēc. Arī klikeru pozīcija, tas izriet arī no man atvilciena un arī bultu garuma. Es biju nopircis arī sezonas sākumā arī klikeru
plātni, kas skrūvējas klāt pie tēmekļa. Ja būtībā klikers var tālākais var atsisties šeit, bet tad pieskrūvē šo, pieskrūvē klikeru arī uz to pašu. Tad klikers var sisties pa šo, un tad tu var kaut vai to klikeru aizbīdīt te priekšā. Man tas bija vajadzīgs, vai vismaz man likās, tas ir vajadzīgs, jo sezonas sākumā vienkārši, nezinu, tā sagadījās, ka nebija iespējams šaut tik daudz, kā gribētos, un pazūd tas spēks un pārliecība šāvienā, un tur, kur tev klikers stāvēja pirms tam, tu vienkārši atvelc to loku, un tu vispār nejūti nekādu kontroli. Un tad aizstum klikeru, cik vien tālu varēja, un tad es ņēmu palīgā šo, lai es varētu klikeru pastumt vēl uz priekšu. Un tā es šāvu kādu laiku, un man likās, ka ir ok. Līdz brīdim, kad es uzzināju par vienu paņēmienu, ka tu būtībā tu atvelc loku, cik daudz tu vari, un tad tu atvelc vēl vairāk. Tā kā tavu klikeru pozīciju, un tad tu atvelc vēl vairāk. Un es būtībā sapratu, ka es varu atvilkt ļoti daudz vēl vairāk. Un tad es sāku eksperimentēt ar to, kur īsti varētu būt man īstā klikeru pozīcija, arī skatoties spogulī un kamerās, skatoties, kur man tas elkonis nostājās, ir vienā līnijā vai nē. Tad es būtībā nonācu atpakaļ pie tā klikeru pozīcijas, kas man bija sākumā, kas varbūt liekas loģiski, jo es viņu pastūmu uz priekšu tikai tāpēc, ka man nebija spēka. Tad vēl atgriežoties atpakaļ pie tā paša gripa, man ir pārsējis. Esmu šāvis arī bez pārsēja, bet būtībā karstā laikā, kad roka sasvīst, tad tā roka, es jau tā cenšos roku likt maksimāli augstu, bet vismaz pie manas svara tā roka, kad viņi mit, dara kā grib, bet viņi tomēr uzslīd vairāk augšā un tā pazūd tā kontrola. Īsti nevar to roku nolikt vienmēr vienādā pozīcijā. Tad es nosvēros pa labi, ka tomēr vajag uztīt virsū gripu. Šis ir Dunlop Tacky tenis rakešu lenti. Un viņi nav nekāda mitruma absorbējoša vai kaut kā tāda. Viņi vienkārši ļoti pieķerās pie ādas. Arī nepārāk daudz, tā ka tu tur būtībā var stumt to roku, tā āda vēl joprojām slīd pa to loku, bet tev ir daudz lielāka kontrola nekā šim, kad ir vienkārši plastmas. Un nosvēros par labi, ka tomēr vajag. Varbūt vēl pie lietām, ko esam izmantojis lokam, ir šie limb savers. Un viņi būtībā vienīgā funkcija viņiem ir mazināt troksni un vibrācijas lokā. Es biju uzlīmējis šādus uz saviem 40 pleciem, bet viņas ir diezgan grūti dabūt nost. Tur droši vien karstumu, ja karsē, tad tā līme nāk vaļā. Tur ir parasti tā 3M appusējā līmlente. Un, iespējams viņi strādā, bet viens mīnus ir, ja tev ir šie, kur tu ieliec plecus iekšā, kad ir uzlīmēti virsū šie bumbuļi, tad viņas ir grūtāk dabūt iekšā apakaļ kabatiņā. Un, laikam, kas video skatās, tad tas troksnis ir mazāks, bet tas arī vai nu tu jūti vai nejūti, labāks rezultāts tas tev nedos, bet izmantot tādus var. Varbūt ir vērts pieminēt arī somu. Varbūt ir vērts pieminēt arī somu. Tā ir Legend Archery Recurve soma. Man no sākuma bija parastā Avalon soma, ka var uzlikt arī uz pleciem, bet tur sāk pietrūkt vietas. Tad man bija rezerves soma, kurā man stāvēja visādas rezerves detaļas un visādi noki un tur gumijas un kas. Un tad man sāk prasīties vēl trešo somu, jo man patīk eksperimentēt, tad man sakrājās visādas tās lietas. Tas, domāju, labi pietiek. Jānopērk kārtīgu somu. Šī bija par relatīvi labu cenu un arī pietiekami stingri. Tad, ja kaut kur ir jāceļo, tad šo somu var izmantot. Viņi izdzīvos lidmašīnu. Un, neko slikti nevar pateikt. Stingri, pietiekami daudz kabatas. Viss var salikt priekš vienu loku, tur laikam pat 2 lokiem var salikt lietas. Riteņi labi strādā un nav bijušas nekādas problēmas. Pat soma nav arī pārāk smaga. Bet, ka viss saliek iekšā, tad jau ir diezgan. Tad, ja soma aiztais ciet, tad vispār nav nekādas problēmas arī ceļot augšā. Tas, laikam, no visām svarīgākajām lietām arī ir viss. Izgāju cauri to, ko es izmantoju un kāpēc. Vismaz to, ko esmu izvēlējies izmantot pats.
Es domāju, ka mēs visi mēģinām darīt labāko ar to, kas mums ir, netērējot tūkstošiem eiro. Un, cerams, ka bija interesanti citiem lokšāvējiem. Pieminēsim visu, ko man liekas būtu svarīgi atcerēties man uz nākamo sezonu, jo indoor sezonā es droši vien visu kaut ko mainīšu. Iespējams, šo sezonu es pamēģināšu arī pāriet uz restajām bultām, kas ir speciāli domāts tieši recurve indooram. Alumīnija bults RX7, ja nemaldos. Un tad tas loks daudz kas mainās, jo tās bults ir reāli šķēps salīdzinot ar šīm. Un viss tas loka balanss var likties pavisam citādāks. Un kāpēc es vispār par to varu domāt, ir, ka, lai arī cik grūti būt ar smagajiem pleciem, tām alumīnija bultām vajag smagus plecus, lai tā bulta vismaz kaut cik liektos, lai tā bulta nebūtu pārāk stīva un normālā garumā. Tā kā jā, iespējams šo sezonu pamēģināšu tos. Redzēs, kā man ies. Jā, paldies, ka skatījies!